Latvieši ir taupītāja tauta. Priecāties par otru veiksmu un pateikt, tev forši sanāca? Nu, nē, tikai ne to. Jo kas tad pašam tiks? Un kas tādās reizēs pašam tiek? Vienīgi īgrums un skaudība. Mūzikas skaņu ietērpā, pārdomām un sajūtām pārbagāti Cesvēnē aizritējusi tikšanās ar publicisti, prozaiķi un dzejnieci Andu Līci. Šogad viņa svin savu 80. Dzīves gadskārtu. Es tiešām apbrīnoju cilvēkus gados, kuriem ir spēks darīt, iesākt kaut ko jaunu, apgūt kaut ko jaunu. Kaut arī liekas, nu jā, mēs te izolēti nabadziņi no visas pasaules. Nē, un Anda ir lielisks piemērs tam. Ļoti dziļa, strikta tādā savā patriotismā, pārliecībā par to, kas ir jādara, kā cilvēkam jādzīvo. Man šķiet, ar gadiem viņa tieši iegūst papildu tādu kā dimensiju, var teikt, ja šo dziļumu. Dzeja ir svarīga. Svarīga lieta un bijusi jau latviešiem no kopš vispār mēs kā nācijas apzināmies, tā ir svarīga lieta bijusi, jo dzeja ir tāds, tas saistās ar cilvēka dziļumiem, ar dvēseli. Tas, ka mēs varam, piemēram, rakstīt internetā komentārus, un tā ir tāda, bieži vien tās ir putas, vispār tie ir vilnīši, tā ir tāda zemes, nu, ūdens virskārta, bet dzeja ir... Nu, tas ir izdziļumiem tomēr nāk. Jubilējas gadam par godu Cesvēnes bibliotēkā šobrīd izveidota Andas Līces grāmatu izstāde. Pasākumu ietveros notika arī tikšanās ar skolēniem Cesvēnes vidusskolā. Skolā, protams, mēs ļāvām ielūkoties mazliet tā aiz kadra, kā top dzeja, kā jūtas dzejnieks, dzejnieka personība vispār šādā trakā pasaulē. Un arī tagad, vai ne, paskatieties, laukums ir pilns ar cilvēkiem un tiešām prieks, tas rāda, ka vajag. Cilvēki ir izslāpuši vienkārši satikties. Un kur nu vēl dzejā? Laiki ir laiki, un tas, ka viņi ir grūti kaut kādā vienā, nu materiālajā ziņā varbūt, vai pēc aizsim tagad komunikācijas ziņā, darbu ziņā, tā ir viena lieta. Bet tajā pasaulē, tā kā domu un jūtu pasaulē, tas jau, nu tur nav grūtuma, tur nav problēma. Tas ir tā kā kaut kādās raktuvēs, tur rods. Un tu uzrots, un tur vienmēr ir ko uzrakt. Mamma ir viens no lielajiem cilvēkiem manā dzīvē. Savu veidu paraugs, kas liecina, ka nav nekad nebūs pamata dzīvē nolaisties. Nav attaisnojuma nevienam nolaisties. Un ka cilvēka dzīves pienākumā, pašpienākumā, paša dzīvē, dziļākajā jēgā ietilpst. Šis, es vēlos izprast pasauli, es vēlos dzīvot dziļāku, iedzīgāku, pilnīgāku dzīvi, dodošāku dzīvi. Un arī tādu dzīvi, kurā cilvēks iemācās pieņemt pasauli tādu, kādu viņi ir, no savas puses izriešot labo. Tā ziņā mamma ir lielisks paraugs. Zinot, ko Anda Līce savā dzīvē ir piedzīvojusi, viņa būtībā ne tikai sastādījusi grāmatu Via Dolorosa, bet pati izgājusi tam Golgatas ceļam cauri, es varētu teikt, ka viņa ir mūsu gods un sirdsapziņa. Un noteikti cilvēks, kura atziņās ieklausās ne tikai novadnieki, bet visa Latvija. Es varu tumsu nevēdāju, aijā nevēdāju. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.